Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 11. Nodaļā. Kad Marija nonāca tur, kur bija Jēzus, un viņu ieraudzīja, tā krita viņam pie kājām sacīdama, kungs, ja tu būtu bijis šeit, tad mans brālis nebūtu nomiris. Kad Jēzus redzēja raudam viņu un arī tos jūdus, kas bija atnākuši līdz ar viņu, viņš garā aizgrābts satraukti teica, kur jūs esat viņu nolikuši? Tie viņam atbildēja, kungs nāca un skaties. Jēzus raudāja. Tad jūdi sacīja, redzi, kā viņš to mīlēja. Bet daži no viņiem teica, vai viņš, kurš aklajam acis atdarīja, nevarēja izdarīt tā, lai šis nenomirtu? Tad Jēzus vēl ar vienu aizgrābts nāk uz kapu. Tā bija ala, kurai priekšā bija nolikts akmens. Jēzus sacīja, noceliet akmeni. Marta, mirušā māsa, viņam sacīja, kungs, viņš jau ož, jo ir jau ceturtā diena. Jēzus viņai sacīja, vai es neteicu tev, ja tu ticēsi, tu redzēsi Dievu godību. Tad tie nocēla akmeni. Un Jēzus pacēlis acis augšup teica, tēvs, es pateicos tev, ka tu man uzklausīji. Es zināju, ka tu vienmēr man uzklausi, bet to es sacīju šī ļaužu pūļa dēļ, kas visapkārt, lai viņi ticētu, ka tu man esi sūtījis. To sacīs, viņš varenā balsī sauca Lācaru, nāc ārā. Un mirušais iznāca. Kājas un rokas tam bija sasietas ar saitēm un seja aptīta ar sviedrautu. Tad Jēzus ļaudīm sacīja, atraisiet viņu un ļaujiet viņam iet. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs, tos pārdomājot. Ļauj katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mūžības svētdiena ir tāda acīmredzama baznīcas gada kulminācija. Pēdējā svētdiena pirms jaunā adventa, jauna cikla sākuma. Un kā jau tas piederas pie kulminācijas, tā runā par pašu nozīmīgāko tēmu, kas bija arī visas Jēzus kalpošanas centrālais jautājums. Un tā ir tēma par mūžīgo dzīvību. Ko nozīmē cilvēka dzīve? Kāpēc tā ir vērtīga? Kāpēc varam sacīt, ka tā ir nezūdoša? Jāņa evaņģēlijā Jēzus daudz runā par pretstatu starp gaismu un tumsu, dzīvību un nāvi. Un šajos pretstatos slēpjas cilvēka brīvības atslēgas. Jo, redziet, no mūsu ticības vai pārliecības iepratī šķietami tik varenajai tumsības klātbūtnei mūsu dzīvē, no mūsu nostājas iepratī tai, ir atkarīgs tas, kā mēs jūtamies un kā mēs dzīvojam. Bailes nāves priekšā ir galvenais iemesls, kas cilvēkiem neļauj būt brīviem un dzīvot patiesu, īstu, žēlastības un dāsnuma pilnu dzīvi. Nāve rada bezjēdzības sajūtu, tā mūs biedē, un līdz ar to tās dēļ, lai izvairītos it kā no tās, mēs esam gatavi pakļauties visdīvainākajiem noteikumiem un darīt dīvainas lietas. Bailes un neziņa fiziskas iznīcības priekšā ir ļoti lielas važas. Un cilvēka dēls, kā Jēzus sevi sauc, ir nācis tieši tās saraut un izvest mūsu brīvībā. Tāpēc stāsts par Lācara pamodināšanu vai atraisīšanu nav tikai kārtējais pierādījums Jēzus visvarenībai. Šo stāstu Jāņa evaņģēlijas rāda kā tādu pārējas posmu, kas mūs sagatavo tālāk aprakstītajām Jēzus ciešanām
nāvēju un augšām celšanai. Bet vēl plašākā nozīmē, šis ir stāsts, kas sagatavo arī mūs jebkuram brīdim, kad mēs sastopamies ar šo pirmajā brīdī tik tumšo realitāti mūsu dzīvē. Šis notikums ir kā tāda diagnoze, ja mēs rūpīgi to lasam. Un proti, paši ielikuši savus mirušos kapos, gan tiešā, gan arī zināmā mērā pārnestā nozīmē, mēs gluži dabiski raudam un pārdzīvojam. Bet šis notikums grib sacīt, tas nav tāpēc, ka mirušie patiešām būtu ieslodzīti kādā sairstošā telpas vietā, bet tāpēc, ka mēs neesam piedzīvojuši vārdus, kurus Jēzus saka, ja tu patiešām ticēsi, tu redzēsi Dieva godību. Viss tālākais stāsts ir vēstījums par to, kā Jēzus izlaiž no kapa ne tikai Lāceru, bet vēl vairāk viņš pamodina visus klātesošos, pilnīgi citādai dzīves izjūtai. Tā mēs lasam, kad Jēzus redzēja raudam viņu, proti Mariju, un arī tos jūdus, kas bija atnākuši līdz ar viņu, viņš garā aizgrābts satraukti teica. Redziet, daudzās valodās Bībeles tulkotāji nav spējuši īsti tikt galā ar šo teikumu, runājot par lūk aizgrābtību vai satraukumu, jo tas īstais vārds, kas atrodas evaņģēlija tekstā, liekas ļoti neiederīgs. Proti tur ir skaidrs sacīts, ka redzēdams tur visus raudam un baimanājam, Jēzus kļūst dusmīgs. Redzēdams visus šos profesionālos vaimanātājus, kas ir pieaicināti radīt noteiktu atmosfēru, kuri neatstājas no Marijas nevienu soli, un redzēdams, ka abas māsas, Marta un Marija, pie kurām Jēzus tik bieži ir viesojies un runājis par cilvēka dzīves noslēpumiem, par Dieva valstības tuvumu, ir pilnībā aizmirsušas par visu citu un tagad redz tikai savas sāpes un bailes. Jēzus ir satriekts, tiešām satriekts līdz sirds dziļumiem. Ja viņas tā padodas nāves priekšā, tad kas notiks vēlāk? Tad, kad arī Jēzus būs krustā sists un nomirs un guldīts kapā. Lūk, šajā iekšējā satraukumā, jā, varētu pat sacīt dusmās, Jēzus saka, kur tad jūs esat viņu nolikuši? Un šis jautājums ir līdzīgs Bībeles pirmajās lapas pusēs atrodamajai sarunai starp Dievu un pirmo cilvēku Ādamu, kur tad, kad Ādams ir grēkojis un paslēpies krūmos, Dievs jautā, kur tu esi, Ādam? Vai tad Dievs nezin, kur meklēt savu radījumu? Varbūt drīzāk tas ir jautājums, kas liek pašam cilvēkam saprast, kur tad viņš atrodas. Un līdzīgā veidā šeit jautājot, kur tad jūs viņu esat nolikuši? Jēzus nejautā par kapa vietu, bet tieši par cilvēku attieksmi pret notikušo. Kur tad jūs redzat savu aizgājēju vietu? Kur viņi ir? Jūs domājat, ka Lācars tagad ir atrodams kapos, tālu prom no jūsu dzīves. Tā ir pierasts, tā ir ļoti dabiski domāt. Bet vai tiešām jūs ticat tam, vai tā ir jūsu dziļākā pārliecība, ka viņš ir tieši tur, kur jūs viņu esat nolikuši? Pie tam nevis viņš pats tur ir nonācis, vai Dievs viņu tur ir ieslodzījis, bet jūs esat viņu tur nolikuši. Un ar savu attieksmi un ticību vai tās trūkumu, jūs esat piešķīruši šim notikumam noteiktu nozīmi. Un šī nozīme, ko jūs esat piešķīruši, jūs biedē un satrauc. Vēlreiz, stāsts par Lāceru ir stāsts par mūsu kopējo attieksmi pret cilvēka dzīves robežām. Kam tad mēs patiešām gribam ticēt? Nāvei vai Dievam? Kas valda pār mūsu priekšstatiem un līdz ar to pār mūsu dzīvēm? Uz to norāda vēl viena zīmīga piebilde šai tekstā.
Proti Lācara atraisīšanas notikums sākas ar vārdiem, kad Marija nonāca tur, kur bija Jēzus, un viņu ieraudzīja. Lūk, tad viņi sāk sarunāties. Un tas ir tāds zīmīgs teikums, vai ne? Kamēr Marija nebija nonākusi tur, kur bija Jēzus, loģiski, ka viņas sirdī valda dabiskas, šīs fiziskās taustāmās pasaules radītās izjūtas. Cilvēka dzīve tiek reducēta uz fizisku eksistenci, un līdz ar to nāve izskatās kā visa beigas. Bet tā nav taisnība. Un mūžības svētdienas galvenais uzdevums ir kā reizi mācīt vai palīdzēt mums iemācīties to ieraudzīt. Nu, vismaz kādas pirmās dzirkstis no citāda pasaules redzējuma, kas dzīvi tad padara iekšējas stabilitātes un miera pilnu. Mūžības svētdienas uzdevums ir palīdzēt mums katram nonākt tur, kur ir Jēzus, jautājumā par cilvēka dzīves robežām un nākotni Dievu priekšā. Jā, Jēzus reakcija ir negaidīta. Viņš, kā jau teicu, sadusmojas. Patiesībā tas vārds ir tik briesmīgs, ka Bībeles tulkotāji labāk viņu apiet, jo mēs lasam, ka viņa balss dreb aiz šīm spēcīgajām emocijām. Nu, varētu teikt, cik jocīgi attieksmi pret citu bēdām. Vai tiešām Jēzum vienalga, ka Marija šobrīd jūtās tik izmisusi? Bet nē, gluži otrādi. Viņš kā reizi dusmojas tieši tāpēc, ka Marija pati sevi dzen aizvien lielākā izmisumā, aizmirstot visu, ko viņa ir dzirdējusi, sēžot pie Jēzus kājām, ko viņa ir lasījusi un klausījusies svēto rakstu tekstos, kam viņa pati ir ticējusi. To, protams, cilvēcīgi var saprast, ka negaidīti notikumi mums mēdz izsist, kā mēs sakam, no sliedēm, tā satriekt. Ka vienā brīdī mēs visu aizmirstam, galva ir pilnīgi tukša, un tad paliek, protams, pāri tikai sāpīgas emocijas, ar kurām tu vairs nezini, ko darīt. Taču Jēzus ne jau tikai dusmojas. Ieraugot visu šo vaimanāšanu, ieraugot to, kā māsas ir izveidojušas skaisti sakārtotu kapu, kurā tagad uz visiem laikiem ir ielikuši savu brāli, Jēzus mēs lasam raud. Un apkārtējie to pārprot kā raudāšanu par Lācaru, par nabaga Lācaru, kurš ir nomiris. Bet tālākie notikumi liek saprast, ka Jēzus nerauda par mirušo Lācaru, bet daudz vairāk par dzīvajiem. Par tiem, kuri tā arī neredz tālāk, par fizisko nāves faktu. Viņš raud līdzīgi tam, kā mazliet vēlāk viņš raud nonācis uz Eļļas kalnu un tur pāri ielēja redzēdams Jeruzalemi. Mēs lasam, viņš raudāja redzot šo pilsētu un sacīja, ak vai, ak Jeruzalemi, Jeruzalemi, ja tu zinātu, kas tev pie tava miera ir vajadzīgs. Jā, cilvēki nezina, kas viņiem vajadzīgs pie miera. Un tāpēc cilvēki plosa sevi. Viņi uzskata, ka tas ir pareizi, Viņam liekas, ka tas ir vienīgais veids, kā var reaģēt. Taču Jēzus acīs, tas neko nemaina. Tas ir nevajadzīgi un postoši. Gan Martai, gan Marijai, gan īstenībā visiem jūdiem un daudziem no mums, viņiem bija zināma augšām celšanās ideja. Dažādos tekstos tā ir dažādi attēlot, bet kopējā galvenā doma ir tā, ka pateicoties Tam, ka Dievs un cilvēks ir personas, nevis kādi augsti spēki vai enerģijas bezpersonisks, cilvēks neizzūd. Neviens netiek aizmirsts. Tā pati mīlestības vara, kas mūs reiz ir izveidojusi no nekā, tā pati turpina par mums domāt un rada mūsu dzīves turpinājumu. Ja mēs radāmies vienreiz, mēs varam rasties atkal. Un ja mēs pamodāmies šajā pasaulē, mēs varam pamosties vēlreiz. Un tas ir tas lielais apsolījums un cerība. Arī šī dzīve, kuru mēs šobrīd dzīvojam, mums ir uzdāvināta. Tas nav mūsu nopelns, ko mēs būtu sastrādājuši pirms savas piedzimšanas. Tā ir Dieva dāvana. Un kāpēc, lai mēs iedomātos, ka tā ir vienīgā
lielā dāvana, ko viņš mums dod. Protams, detaļas šeit ir daudzas un dažādas, kā jau teicu, bet kopumā bija šī skaidrā pārliecība, ka nekas nav aizmirsts, nekas nav beidzies, pie tam runa nav tikai par vārgo cilvēku atmiņu, bet par pašu radītāju, nekļūdīgo spēju mūs visus paturēt prātā, mūs visus saukt vārdā, mūs katru atsevišķi redzēt, atcerēties un mīlēt. Tā ir mūsu drošība un cerība nāves priekšā. Taču zināt to ticības apliecības līmenī ir viens, bet patiešām dzīvot ar šādu nostāju, ar šādu pārliecību, tas ir kaut kas pavisam cits. Cilvēki tai brīdī ir tik ļoti iegrimuši savās bēdās, tik dabiski aizgājuši pa veco ceļu, ka Jēzum ir vajadzīgi radikāli soļi, lai viņiem palīdzētu. Un tas, ko Jēzus izdara, ir, nu piedodiet par šo izteiksmi, šoka terapija pret šo histēriju un vaimanāšanu. Tā varētu to nosaukt. Jo tādu pārspīlētu histērisku emociju brīdī, tāda kā pļauka vai ūdens šļaksts sejā, vienīgais spēja pamodināt un pārtraukt to emociju virpuli, kurā cilvēks pats sevi velk aizvien dziļāk. Un šajā gadījumā tas milzīgi šokējošais ir Jēzus aicinājums atvērt kapenes, lai beidzot izlaistu Lāceru ārā. Tad, kad viņš to izteica, es domāju, mēs varam būt pilnīgi pārliecināti, ka paši profesionālākie vaimanātāji tanī brīdī apklus, lai rūpīgi klausītos, kas tad notiks tālāk. Šādu priekšlikumu neviens nav gaidījis. Jo atvērt apbedījumu vietu ir absolūti neiedomājami un zaimojoši. Nu kā mēs, piemēram, justos, ja kāds mums liktu atrakt, pirms četrām dienām rūpīgi izveidotu kapu? Nevelti Jānis vēlāk piebilst, ka dzirdējuši par visu šo stāstu, jūdu vadoņi nolēma tūdaļ Jēzu nogalināt. No tas, ko viņš šeit dara, pārsniedz jebkura cilvēka spēja to pieņemt. Tas ir ārpus saprašanas. Mēs lasam, arī māsas mēģina kaut kā mazliet protestēt. Viņas nāk pie Jēzus un saka, tu zini, nu nebūs labi. Neatgriezeniski procesi ir sākušies. Tas neizklausās labi, ko tu no mums gaidi. Bet tieši šeit, un ir svarīgi uz mirkli apstāties, šeit ir tas lielais lūzuma punkts. Ir kaps un ir Jēzus. Un jautājums ir, kam mēs klausīsim vairāk? Jo kaps saka, Viss ir beidzies, es nevienam neko nedošu, Lācars ir mans. Bet Jēzus saka, veriet to vaļā, laidiet Lācaru laukā, jo viņš pieder vienīgi Dievam un nevis kapam. Kam mēs izvēlētos sekot un klausīt? Ko mēs izvēlētos darīt? Tas ir jautājums. Noraidīt Jēzu, ne, viņš ir pilnīgi traks, paliksim pie kapa, to mēs pazīstam un zinām. Vai gluži otrādi, salaust šo kapa zīmogu un palikt pie tā, ka Jēzus ir dzīvības avots. Lēmumu toreiz varēja pieņemt tikai tuvinieki, tie, kam kaps piederēja. Un savā ziņā šo lēmumu, šo izšķiršanos par mūsu nostāju, ir jāpieņem ikreiz no jauna arī katram no mums. Jo šī nav teorija, šī ir biežam ļoti personīga pieredze. Katrā ziņā mēs nezinām, cik gara tur bija pauze un minstināšanās, bet beigu beigās tiek dota zīme, ka kaps tiešām jāatver. Un tas ir tik svarīgs brīdis. Tā ir tik svarīga noslēgšanās uz dzīvības pusi, ka Jēzus tūdaļ saka īpašu pateicības lūkšanu Dievam,
pateikdamies par to, ka Dievs viņu ir paklausījis. Jo Jēzus saka, es to esmu darījis šo cilvēku dēļ, lai viņi ticētu. Es piebilstu, ka bez daudzām sarunām, kas viņam iepriekš ir bijušas Martas un Marijas namā kopā ar Lācaru, nekas tāds nebūtu iedomājams. Bet tagad Marta un Marija zina, ka Jēzus redz pasauli un izjūt to savādāk. Un viņās ir intuīcija, ka Jēzus šeit nav vienkārši neprātis, kas vēlas kaut ko sabojāt un apgānīt, bet ka viņš vēlas patiešām palīdzēt, pārvērst un mainīt viņu līdzšinējo pieredzi. Un tā patiešām notiek. Lācara kapa atvēršana ir pilnīgi jaunas dzīves un jaunas domāšanas sākums. Mēs lasam, Jēzus sauc, varenā balsī sauc, Lācara nāc ārā. Teksts saka, ka šī balss ir varena, proti tik skaļa, tāda, ka visi, kas tur apkārt satraukt vēro šo notiekošo, var to ļoti skaidri dzirdēt, ko Jēzus saka. Tā ir vēsts, kas visiem ir jādzird. Viņš uzrunā Lācaru kā dzīvu, un viņš saka, nāc ārā. Un nākamais teikums, ko Jēzus saka, ir vēl svarīgāks. Viņš vēršas pie cilvēkiem, un viņš saka, atraisiet viņu un ļaujiet viņam iet. Tie ir divi uzdevumi. Mirušajiem tiek dota atļauja un uzdevums iznākt no kapa un dzīvot. Bet pavadītājiem tiek dota atļauja un uzdevums viņu neaizskavēt, viņam ļaut doties ceļā, kas tam ir paredzēts. Un tad Jāņa evaņģēlijs un Jānis liecina, ka tanī brīdī mirušais iznāca. Iznāca tāds, kāds viņš bija, ar rūpīgi sasietām rokām un sasaistītām kājām, ar pārsegu pār savu galvu, nu tā kā cilvēki to brīdi bija paraduši darīt, kā viņi viņu bija rūpīgi satinuši un ievīstījuši. Ir jāsaprot, ka fiziski tādā veidā neviens cilvēks pakustēties nevar. Un tomēr Jānis saka, Jēzus vārdi tanī brīdī piepildījās. Kopš šī varenā balsī izteiktā aicinājuma, visi klātesošie turpmāk zināja, ka Lācars kapā nav. Viņš ir iznācis laukā. Viņš ir dzīvs. Un redziet, tas, ko toreiz Jēzus izdarīja tādā ļoti uzskatāmā veidā, To caur šo notikumu viņš vēlas mums pateikt par visiem mirušajiem, ne tikai par Lācaru. Jo kaut arī fiziskā augšāmcelšanās ir nākotnes cerība. Jēzus klātbūtnē jau tagad mēs drīkstam svinēt pašu galveno uzvaru. Proti zināt, ka patiesībā, un es gribētu, ka jūs mazliet ieklausaties, Patiesībā ik viens kaps ir tukšs. Nu tādā nozīmē, ka tur ir atrodams, protams, cilvēka fiziskais ķermenis, tas, kas ir palicis pāri no cilvēka. Bet pats cilvēks nav tur, bet jau tagad Dieva priekšā, Dieva sirdī. Tāpēc Jēzus saka, atraisiet viņu. Ļaujiet viņam iet. Neieslogiet savā prātā viņu tur, kur viņu nemaz nav. Un tad ir jautājums, vai to dzirdēdami mēs esam nonākuši tur, kur bija Jēzus, tur, kur ir Jēzus, vai vēl nē? Katrā ziņā mūžības svētdiena mūs aicina doties ceļā. Aicina mūs nezaudēt ticību Dieva spēkam un mīlestībai,
arī fiziskās iznīcības priekšā. Mūžības svētdiena aicina mūs neieslodzīt mūsu pašu domās cilvēkus, kas mums mīļa tur, kur viņu patiesībā nav. Bet atdot viņus, ļoti apzināti atdot viņus Dievam. Sākumā tas liekas kaut kā dīvaini un biedējoši, vai nav pārāk vienkārši. Bet tad pēc kāda mirkļa mēs saprotam, ka patiesībā jau Dievs visu ir labi iekārtojis. Un tanī brīdī mēs savus mīļos atdodam pašās drošākajās un pašās mīlošākajās rokās. Tajās rokās, kas viņus bija veidojušas un mums devušas. Tajās rokās, kas mums viņus deva, mēs viņus atdodam. Jo kaut arī mūsu fiziskās acis to vēl neredz, mēs ticam līdz ar Kristu, ka viņu nākotne nav kaps, viņu nākotne nav ala, viņu nākotne ir Dieva valstības pilnība. Un kaut arī mūsu sirdis, protams, neizturams meldz, un mēs esam bēdu un baiļu pilni par mūsu dzīvi, par to, ko mēs esam zaudējuši, mēs tomēr drīkstam saskatīt gaismu. Un šī gaisma ir evaņģēlija vēsts. Cilvēka sākums ir Dieva mīlestība. Cilvēka dzīve ir nemitīga sadraudzība ar Dievu. Un cilvēka nākotne ir Dieva žēlstība un dāsnums. To mūžības svētdiena grib mums pateikt par visiem, kurus mēs iespējams šodien īpaši savā sirdīs pieminam. Viņi grib pateikt vienu teikumu. Viņi mums ir drošās un labās rokās. Debesu Tēva rokās.